Tuberkulozes gadījumu 2022. gadā atklāts vairāk nekā gadu iepriekš. Ārsti saka, pie vainas Covida laikā iekavētie izmeklējumi un daudziem grūtie šīs ziemas sadzīves apstākļi. Mediķi uzsver, ir vērts pārbaudīties, un pat ja tuberkulozi konstatē, panikai iemeslu nav. Vienkārši jāārstējas. Un plašākā ir Skinces reportāžā. Es te bijušais konflikts ar Valdu Belmeru pa biķernieku mežu. Dzintar Volgas. Biķernieku apkaime Viesturam nav sveša. Tikai tagad viņš šurp nāk uz Rīgas ambulatoro nodaļu, lai nodotu analīzes. Pirms dažiem gadiem Viesturam atklāja tuberkulozi. Tobrīd viņš dzīvoja nakts patversmē, tagad sociālajā dzīvoklī. Atsūtīju šeit uz pārbaudi, ja? Iedevu to pēc nedēļas, jābūt uzreiz uz slimnīcu. Es tak nezināju, ka tuberkulozi. No kurienes un kā? Ārstēšana bija veiksmīga, un tagad ārstam jāatrādās reizi gadā. Bet, ja kādam ir ilgstošs klepus, viņš noteikti iesaka konsultēties. Ja jau ir klepus un jau krēpes tāds nāk dzeltenīgs, tā jau ir uzreiz momentāli griezies pie ārsta. Uzreiz tas būs. Ja ir kaut kur noķērts, jūt, ja, kad ir grūti elpot, ja, kad ir, ja? Pašsajūta nav tāda. Tuberkulozi nešķiro un saslimt ar to var jebkurš, taču šī brīža uzliesmojumu plaušu ārsti skaidro gan ar pandēmijas laikā neatklātajiem slimniekiem, gan šobrīd grūto ekonomisko situāciju, kad dzīves līmenis pasliktinās. Skaidrojam mēs to ar COVID-19 pandēmiju, ar inflāciju, ar enerģētisko krīzi. Parasti tas tā ir, kad ja notiek šādas lietas, tad ir neliels tuberkulozes gadījumu skaita pieaugums un saslimstības pacēlums. Tas novērots visā pasaulē. Pasaules veselības organizācija ziņo, ka Covida laikā atklāja par 18% mazāk saslimšanas gadījumu. Līdz ar to šobrīd skaita pieaugums ir loģisks. 2021. Gadā Latvijā atklāts 261 saslimšanas gadījums, pērn 317. Visticamāk arī šogad statistika pieaugs. Lieku paniku es nevēlētos sēt sabiedrībai, jo mēs esam tikuši galā arī ar lielākiem izaicinājumiem, kad gadā saslim 1700–1800. Pie ārsta jāvēršas, ja klepus turpinās 2 un 3 nedēļas, ir nespēks un krītas svars. Kad akūtā ārstēšana slimnīcā beidzas un pacients vairs nav infekcijos, tālāk zāles var lietot ambulatori. Agrāk tabletes bija jādzer tikai ārstu uzraudzībā, tagad var izlīdzēties ar video zvanu. Aigīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.